Ziedi un sveces pie Zolitūdes traģēdijas upuru pagaidu pieminekļa gulst jau no rīta. 21. novembra vakaru pirms 10 gadiem nevar aizmirst. Par glābšanas darbu bijušais ugunsdzēsējs glābējs Romāns Doroņins saņēma 3 zvaigžņu ordeni un arī invaliditāti un tiesas atteikumu izmaksāt kompensācijas ugunsdzēsējiem, kas traģēdijā guva traumas. Ugunsdzēsēji gāja iekšā, pildot savus pienākumus, ja? Pienākumus ir pirmais punkts, ja, cilvēks, glābt cilvēkus, palīdzēt cilvēkiem. Pirmais ir cilvēks, ja. Jā, mēs darījām savu darbu, ja, kā varējām, godīgi, mēs viņu izdarījām. Beidzot, mūs visus sadalīja, ugunsdzēsēji ir vienā malā, parastie cilvēki, nu, cilvēki, ja. Ir otrā malā, vienam kaut kas pienākās, ugunsdzēsējs, viņš pildīja savu darbu. Tās Doroņina ieskatā nav taisnīgi, un šodien, atskatoties uz 10 gadiem pēc traģēdijas, daudziem nav mierīgas sirds. Imants Burvis Zolitūdes traģēdijā zaudēja dēlu. Vienīgais cilvēks, kurš precīzi definēja, kas toreiz notika, tas bija Andris Bērziņš, valsts prezidents, kurš pateica, tas ir masu slepkavība miera apstākļos. Un viņam bija pamats. Sergats, protams, ir vainīgs, bet ja tā būtu bijusi vienīgā vaina, šī katastrofa, šī nelaime, šī slepkavība nenotiktu. Atbilstīgi tā laika likumdošanai novērst jumta sabrukumu pamanot nesamērīgās jumta kopņu slodzes, varēja tikai ēkas būvi inženieris Ivars Sergets pamato tiesa, pārējos apsūdzētos atzīstot par nevainīgiem un attaisnojot. Cietušo biedrībā uzskata valsts vainojam šādā nolaidībā, kas ļāva viena cilvēka pieļautai kļūdai novest līdz traģēdijai. Tāpēc līdz šim tiesu spriestais viņu ieskatā nav taisnīgs. Nekad nepieņems spriedumu, kurā par vienīgu vainīgu, tiek atzīts viens vienīgais cilvēks. Jā, šis cilvēks pieļauj to rupjo aritmētisko kļūdu, aprēķinot slodzi jumtam, lielveikala jumtam. Bet kā varēja šī viena cilvēka, viena aritmētiska kļūda, kļūt par cēloni 54 cilvēku bojāvēji un vairāku desmitu ievainojumiem. Pagaidām cietušajiem nav zināms, kad augstākā tiesa sāks izskatīt šo lietu un kad varētu būt zināms galīgais spriedums. Vita Onstra, Tivor Žepickis, Latvijas televīzija.